Re, viss ēters ir te! Latvijas investīciju un attīstības aģentūras direktors Andris Ozols kategoriski noraida ekonomikas ministra Ralfa Nemīro teikto par aģentūras darbinieku iesaisti Eiropas Savienības fondu krāpšanas lietā. Nemīro no Latvijas televīzijas raidījumā viens pret vienu paustā tomēr neatkāpjas, stāstā Aneta Bērtole. Vakar jau vēstījām, ka krimināla procesā par vairāk nekā 4 miljonu eiro izkrāpšanu no Eiropas Savienības reģionālās attīstības fonda iesaistīts kāds no Daugavpils uzņēmuma Diton grupas uzņēmumiem. Šodien izdevās sazināties ar Diton pievaķēžu rūpnīcu, kurā apstiprināja uzņēmumā veikta kratīšana. Projekts nav mūsu, tas ir mūsu nomnieka projekts, bet vairāk es diemžēl nevaru komentēt. Izņemā tikai tos dokumentus, kas saistīti ar konkrēta Eiropas Savienības projektu. Kā strādājam, tā arī turpinām strādāt, un arī nomnieki turpina strādāt. Bet jums nav nekāds status šajā lietā? Nu, tur liecinieka vai kāds cits? Ziniet, šo es arī gribētu atstāt bez komentāra. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošas informācijas no daudzajiem Diton grupas uzņēmumiem krimināla procesā iesaistīti Diton Chain un Diton Holding, kuriem tagad gan nosaukumi mainīti, un vēl viens ar Diton Chain un vairākiem citiem ķēdes uzņēmumiem vienā adresē reģistrēts uzņēmums Latgales Invest Holding. Tas gan jau likvidēts. Vakar Latvijas televīzijas raidījumā viens pret vienu ekonomikas ministrs komentējot šo procesu sacīja. Ir zināms tas, ka tur ir iesaistīti lielā. Darbinieki un izmeklēšana turpināsies. Arī lielā darbinieki? Arī lielā darbinieki. Latvijas investīciju un attīstības aģentūras vadītājs pilnībā noliedz, ka viņa darbinieki būtu kādā negatīvā ziņā iesaistīti šajā lietā un uzsver, aģentūrai procesā ir tikai viens cietušā status. Ja vīrs cits sievu, tad sieva ir kautiņā iesaistīta, nenoliedzami. Es vēlētos precīzu formulējumu. Neviens no lielā darbiniekiem nav neko noziedzies šajā projektā. Ne iesaistīts, ne pratināts, ne apcietināts. Nav un arī nebūs pārsteigumu, arī nebūs. Es palieku pie tā, ko es vakar teicu. Tā iesaistīšanās nevienmēr nozīmē, ka šie darbinieki ir iesaistīti noziedzīgos nodarījumos. Tomēr, sazinoties arī ar citām iesaistītajām pusēm, es uzzināju to, ka lielā darbinieks sniedz paskaidrojumu un iespējams viņiem tiek piemērots kāds status. Iespējams, tas varētu būt liecinieks status. Tiski vakar tas notikums bija pavisam svaigs, tāpēc tā informācija bija tāda, kas bija varbūt nedaudz neprecīza. Gan nekomentējot konkrēto izmeklēšanu, lielā vadītājs saistībā ar Diton min rūpnīcas modernizāciju un iespējamu iekārtu sadārdzinājumu. Aneta Bērtulēna Skupčs, Latvijas televīzija.